Kungs ir lai ar tevi. Priecājies Jeruzāle un jūs visi, kas viņu mīla. Kopā līksmojiet priekā jūs visi, kas par viņu lējāt asaras. Priecāsimies arī mēs, jo mēs baznīca arī savā ziņā esam Jeruzāle. Un mēs visi kopā baznīcā ceram uz debesu Jeruzāle debesu valstībā. Šo svēto visi celebrēja ar mirušo Broņislavu un ar mirušo Vladislavu. Svētās visas iesākumā nožādos un savus grēkus, lai mēs varētu cienīgi piedalīties šajā svētajā visas upurī. Es atzīstos svētajiem Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es zaudzis esmu grēkus ar domām, vārdiem, darbiem un nolīm. Mana vaina, mana vaina, mana vislielākā vaina, tādēļ es lūdzu vissvētāko jaunumu Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūk par mani. Dievs un piedevis mūsu grēkus, lai mūs aizved mūžīgajā dzīvē. Amen. Lasījums no Jozas grāmatas. Tajās dienās kungs sacīja Jozam: šodien es no jums esmu nocēlis Ēģiptes kalnu. Tāpēc tā vieta tika nosaukta vārdā Gilgala līdz pat šai dienai. Un Izraēļa dēli apmetās Gilgalā. Un mēneša 14. Dienā, pienākot vakaram, svinēja Pasku Jērikas līdzenumā. Otrā dienā viņi jau ēda no tās zemes augļiem neraudzētu maizi, un tajā pašā dienā grauzdētas vārpas,
un ar nākamo dienu, kad viņi bija sākuši ēst no tās zemes augļiem, izbeidzās manna. Un Izraēļa dēli šo varību vairs nelietoja, bet pārtika no Kanaānas zemes augļiem tajā gadā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Lasījums no Svētā apustuļa Pāvila, otrās vēstules korintiešu. Brāļi, kas paliek Kristu, tas ir jauns radījums. Senais ir pagājis, un lūk, ir radies jaunais. Bet tas viss nāk no Dieva, kurš mūs savienoja ar sevi Kristu un piešķīra mums savienošanās pamatu. Jo Kristu Dievs savienoja pasauli ar sevi. Vairs nepieskaitot ļaudīm viņu pārkāpumus un uzticot mums savienošanās vārdu. Tātad mēs izpildām sūtību Kristus vietā, it kā Dievs runātu caur mums. Mēs lūdzam Kristus vietā, samierinieties ar Dievu, to, kurš grēku nepazina. Viņš mūsu dēļ padarīja par grēku, un mēs viņām kļūtu Dievu taisnību. Tie ir svēto rakstu vārdi. Oh,
Tanī laikā pie Jēzus nāca visi muitnieki un grēcinieki viņā klausīties, bet farizeji un rakstu zinātāji kurnēja sacīdami. Šis pieņem grēciniekus un kopā ar viņiem ēd. Tad viņš pastāstīja tiem šo līdzību sacīdams. Kādam cilvēkam bija divi dēli, un jaunākais no viņiem sacīja tēvam: Tēvs, dod man to mantas daļu, kas man pienākas. Un viņš sadalīja tiem mantu. Pēc dažām dienām jaunākais dēls visu saņēmis, aizceļoja uz tālām zemēm un tur izšķērdēja savu mantu izlaidīgi dzīvodams. Bet, kad viņš visu bija iztērējis, tajā zemē izcēlās liels bads, un viņš sāka ciest trūkumu. Viņš aizgāja un apmetās pie kāda šīs zemes iedzīvotāja, un tas viņu sūtīja savā tīrumā ganīt sūkas. Un viņš ilgojās remdināt izsaukumu ar pākstīm, ko ēda cūkas, bet neviens viņam tās nedara. Tad apdomājies viņš sacīja, cik daudziem mana tēva algāģiem ir maizes pa pilnam, bet es te mirstu badā. Es celšos, iešu pie sava tēva un sacīšu viņam, Tēvs, es sagrēkoju pret debesīm un pret tevi, un vairs neesmu cienīgs saukties par tavu dēlu. Pieņem mani kā vienu no saviem algāčiem. Un piecēlies viņš gāja pie sava tēva. Bet, kad viņš vēl bija tālu, viņu ieraudzīja viņa tēvs un iežēlojās, un izsteidzies pretī, krita viņam ap kaklu un viņu noskūpstīja. Bet dēls viņam sacīja, Tēvs, es sagrēkoju pret debesīm un pret tevi, es vairs neesmu cienīgs saukties par tavu dēlu. Bet tēvs sacīja saviem kalpiem, steigšus atnesiet vislabākās drēbes un apģērbiet viņu, uzvelciet viņam rokā gredzenu un kājās sandales. Atvediet nobarotu teļu un nokaujiet, un mēs ēdīsim un dzīvosim, jo šis mans dēls bija miris un ir atkal dzīvs, bija pazudis un ir atradies, un viņi sāka līksmoties. Bet viņa vecākais dēls bija tīrumā, un nākdams atpakaļ un todamies mājām, viņš izdzirta mūziku un dejas troksni. Pasaucis vienu no kalpiem, viņš jautāja, kas tas varētu būt. Tas viņam sacīja. Ir pārnācis tavs brālis, un tavs tēvs nokāva barotu tevi, tādēļ, ka viņu ir veselu atguvis. Bet viņš sadusmojās un negribēja iet iekšā. Tad viņa tēvs izgāja sārā, sāka viņu lūgt, bet viņš atbildot sacīja savam tēvam. Redzi, tik gadus es tev kalpoju un nekad neesmu pārkāpis tavu pavēli, bet tu nekad man neiedevi nekas lēnu, lai es varētu papriecāties ar saviem draugiem. Un kad ir pārnācis šis tavs dēls, kurš tavu mantu ir izšķietis ar netiklēm, tu viņa dēļ liki nokaut barotu teļu. Bet tas atbildēja viņam, dēls, tu vienmēr esi pie manis, un viss manējais ir arī tavs. Bet vajadzēja dzīvot un priecāties, jo šis tavs brālis bija miris un ir atkal dzīvs, bija pazudis un ir atradies. Tie ir svētuma rakstu vārdi, slāvā Kristu.
Šodien dzirdējām līdzību par žēlsirdīgo tēvu, un tā īstenībā ir līdzība par mums visiem, kuri esam kristīti, jo ar kristību mēs visi kļūstam par Dieva adoptētajiem dēliem un meitām. Tajā pašā laikā šī līdzība arī atklāja to, kāds ir Dievs, un arī to, kas var notikt ar cilvēku, ja viņš attālinās no Dieva. Šo līdzību mums stāsta pats Jēzus, un Jēzus ir tas, kurš atklāja Tēva vaigu. Un viena no debesu Tēva galvenajām īpašībām ir tas, ka viņš ir žēlsirdīgs. Sāksim iedziļināties šajā līdzībā. Pirmkārt, jaunākais dēls saka tēvam, dod man to mantas daļu, kas man pienākas, un viņš sadalīja tiem mantu. Arī mums Dievs ir devis tātad Dieva bērnu tiesības, bet tajā pašā laikā viņš mums ir devis lielu dāvanu, kas saucās tas, ka mēs esam radīti pēc Dieva un tā Dieva līdzības un tēla. Mēs tāpat kā Dievs esam ar brīvu gribu un arī racionālas būtnes. Un tas, ka jaunākais dēls atprasīja savu mantas daļu, tas nozīmē, ka viņš izmantoja šo Dieva mīlestības dāvanu, brīvo gribu, bet viņš viņu izmantoja nevis lai pildītu Dieva gribu savam labumam un Dieva godam, bet viņš izmantoja viņu ļaunprātīgi. Un tas, kas notika vēlāk, to lasām tālāk, viņš aizgāja, paņēmis visu mantu, stālu zemi, izšķērdēja mantu, un kad visu bija iztērējis, tajā zemē izcēlās liels bads, un viņš sāka ciest trūkumu. Dievs ir mūsu dzīvības avots, no visa saņemam. No viņa saņemam visu labo, un tad, kad mēs attālinamies no Dieva, un viens no šķēršļiem, kas mūs šķir, ir grēks, tad mēs kļūstam kā jaunākais dēls, mēs arī aizējam savā ziņā uz šo tālo zemi. Tā tālā zeme ir garīgā tukšuma zeme, un tur mēs piedzīvojam, tāpat kā jaunākais dēls, badu un sākam ciest trūkumu. Un tad, kad mēs tālajā zemē esam piedzīvojuši izsalkumu, savā ziņā krahu, mēs gribam kaut kā piepildīt to. Un līdzībā ir teikts, ka jaunākais dēls meklēja risinājumu, viņš nolīga sevi par ganu, un viņam lika ganīt cūkas. Priekš Jūda ganīt cūkas, tas bija, var teikt, pazemojums, jo cūkas bija nešķīsti dzīvnieki. Un dēls gribēja ēst, bet viņam nedeva pat barību, ko deva cūkām. Šajā brīdī, kad viņš piedzīvoja savu zemāko pazemojumu, kad viņš var teikt, nolaidās līdz dibenam, viņam pienāca apskaidrības mirklis. Un viņš apdomājās un saprata to, ka viszemākā pozīcija viņa tēva mājās, tas ir būt kaut vai par algādzi pie sava tēva, tas ir labāk nekā būt brīvam šajā tālajā zemē, kas ir garīga tukšuma un attālināšanās no Dieva vieta.
jaunākais dēls pieņem lēmumu atgriezties. Šī ir situācija, par ko arī runā citur svētie raksti, ka Dievam svarīgāk ir nevis upuri, bet satriekta sirds. Jaunākais dēls piedzīvo satriektu sirdi, Dievs viņu nenicina. To, cik dārga tēvam ir satriektā dēla sirds, to redzam tālāk, jo tēvs acīm redzot bija gaidījis dēla atgriešanos. Tiklīdz viņš parādījās pie apvāršņa, tēvs skrēja viņam pretī. Viņš bija apžēlojies par viņu un vēl jo vairāk krita viņam ap kaklu un viņu skūpstīja. Dēls gribēja teikt kaut kādu atvainošanās runu, ko viņš jau bija sagatavojis, bet tēvs viņu apklusina, viņš vienkārši liek savam kalpam atnest drēbes, uzvilkt sandales, gredzenu. Tādā veidā tēvs grib parādīt, ka viņš grib atjaunot dēla zaudēto identitāti. To, ka viņš bija tēva dēls, ka viņš bija pazaudējis to visu, panicinājis, bet Dievs ir žēlsirdīgs un viņš grib atgriezt arī mums to balto apģērbu, ko esam saņēmuši Kristībā. Vienalga, cik tālu esam no viņa kopš tā brīža. Šajā brīdī uz skatuves parādās arī vecākais dēls. Viņš iejaunojās uz tēvu, ir dusmīgs un ir greizsirdīgs. Viņš saka tēvam, redzi, tik daudzus gadus es tev kalpoju un nekad neesmu pārkāpis tavu pavēli. Šis vecākā dēla apgalvojums parāda, kādas bija viņa attiecības ar tēvu. Kaut gan viņš bija fiziski kopā ar tēvu, viņa sirds, var teikt, bija tālu no viņa. Tajā pašā laikā arī redzam, ka viņu attiecības bija nevis mīlestība un savstarpējā uzticība, bet tādas tirdzniecības attiecības, kalpošana, pavēle, vai tās ir īsti attiecības starp tēvu un dēlu. Tādēļ šodien no šīs līdzības paņemsim to, ka ar katru izvēli, kas saucās par grēku, mēs aizējam no debesu tēva, no tās identitātes, ko viņš ir devis mums kristībā, un ejam uz šo tālo zemi. Un ja mēs laicīgi neapstāsimies un neatgriezīsimies, mēs piedzīvosim to pašu krahu, ko piedzīvoja jaunākais dēls. Tajā pašā laikā, lai aina būtu pilnīga, vienmēr atcerēsimies arī vecāko dēlu, būdami arī baznīcā, vienoti ar Dievu un baznīcu. Pārdomāsim, vai mūsu attiecības ar Dievu nav tādas, kā bija viņam, tāda tirgošanās, es tev došu to, un tu tad man dosi to, tā kā vergam un saimniekam. Centīsimies, lai mūsu sirds, esot baznīcā, ir arī kopā ar tēvu.
apliecināsim tagad mūsu ticību. Es ticu uz vienu Dievu, visvarenu Tēvu, debesu un zemes, visu redzamo un neredzamo lietu radītāju. Es ticu uz vienu Kungu Jēzu Kristu, vienpiedzimušo Dievu Tēvu, pirms visiem mūžiem no Tēva dzemdināta. Dievu no Dieva, gaismu no gaismas, patiesu Dievu no patiesa Dieva, dzemdinātu neradītu, būtībā līdzīgu Tēvam, un savu kuru viss ir radīts, un kurš mūsu dēļ un mūsu pestīšanas labā ir nācis no debesīm, iemiestojies caur svēto garu no jaunavas Marijas un tapis cilvēks, krustā sists par mums Poncija Pilāta laikā, cietis un apbedīts, trešajā dienā augšām cēlies, kā pravietos rakstos, uzkāpis debesīs, sēž pie Tēva labās rokas, un atkal godībā atnāks tiesāt dzīvos un mirušos, un viņa valdīšanai nebūs gala. Es ticu uz svēto garu, Kungu un apdzīvinātāju, kas no Tēva un Dēla iziet, kas ar Tēvu un Dēlu tiek līdzīgi pilnīgs un slavēts, kas ir runājis caur praviešiem. Es ticu uz vienu svētu, katolisku un apostolisku baznīcu. Es atzīstu vienu kristību grēku piedošanai, gaidu mirušo augšām celšanos un dzīvi nākamajā mūžībā. Dieva priekšā nožēlojot savus grēkus un neusticību, ar lielu apņēmību atgriezties pie debesu Tēva mājās, lūksim viņa žēlastību un svētību. Lūksim par svēto baznīcu, lai Dievs dāvā spēku un mīlestību mūsu pāvestam Franciskam un visiem baznīcas kalpiem. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Lūksim par mūsu zemi, lai Kristus ciešanu un nopelnu dēļ ar vien vairāk cilvēku atgrieztos pie Dieva. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Lūksim par mūsu draudzi, lai mēs augam ticībā un ar savu dzīvi liecinot par Dieva mīlestību, palīdzam arī citiem, iemīlēt mūsu Kungu. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Lūksim par tiem, kas ir tālu no Dieva, lai viņi atsaucas Kunga aicinājumam un ar labu grēku sūdz atjauno savu vienotību ar Dievu. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Lūksim, lai mēs esam stipri savā ticībā, ka Dievs ir žēlsirdīgs Tēvs, kurš nepaguris gaida, kad mēs no sirds atgriezīsimies pie Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Lūksim par mūsu aizgājējiem, lai Dievs savā mīlestībā piedod viņu grēkus un aizved viņus viņiem un atver viņiem debesu valstības durvis. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Sevišķi lūksimies par mirušajiem Broņislavu un Vladislavu, par kuriem tiek celebrēta šī svētā mise. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Žēlsirdīgais Dievs uzklausi mūsu lūkšanas un ļauj visiem saviem bērniem zemes dzīves beigās augšām celties mūžīgajai godībai caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Amen. Vēl divi paziņojumi. Nākošu sestdienu 12. Notiks Rīgas katoļu ģimnāzijas atvērtās durvju dienas, un ja kādiem no jums ir mazi bērni, tad varat izpētīt, kā tur ir katoļu ģimnāzijā. Un otra ziņa ir tā, ka nākošu nedēļu no rītiem notiks tiešraides, radio tiešraides no
Magdalēnas baznīcas tiks pārraidīta rīta svētā mise 18:00. Jūs to varēsiet noklausīties tātad Radio Marija Latvija FM 97,3. Un visai viņa svētajai baznīcai.
Kungs mūsu Dievs, mēs ar prieku Tavu turējam šo gandarīšanas upuri un pazemībā lūdzam, lai tas kalpo Tava godam un pasaules pestīšanai, savu Jēzu Kristu mūsu Kungu. Kā arī svēto Jāzaku Jaunavas Marijas līgavai.
tavus svētos apustuļus un mocekļus, Pēteru, Pāvilu, Andreju un visus tavus svētos. Viņu nopelnu un aizlūgumu dēļ sniedz mums vienmēr savu palīdzību un sargā mums. Mēs tevi lūdzam, Kungs, pieņem ar labvēlību šo upura dāvanu no mums taviem kalpiem un no visas tavas saimes. Vadi mūsu dienas savā mierā, pasargā mūs no mūžīgās pazušanas un pieskaita savu izredzēto pulkam. Mēs tevi lūdzam, Dievs, svētī un pieņem šo upura dāvanu, padiet to pilnīgu un sev patīkamu, lai tā mums taptu par tava mīļā dēla mūsu kunga Jēzus Kristus viesu un asinību. Savu ciešanu priekšvakarā viņš ņēma maizi savās svētajās un ciedināmās rokās un pacēla acis uz debesīm, uz tevi Dievu savu svētu tēvu, tev pateikdamies svētie lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Cieņemās rokās un vēlreiz tev pateikdamies svētie un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Sniedzam tavai godājumai majestātei no tavām dāvanām tīru, svētu un nepatraitītu upuri, mūžīgās dzīves svēto maizi un mūžīgās apvestīšanas biķeri. Uzlūko to žālsirdīgu un labvēlīgu un pieņem, kā es labprāt pieņēmis sava kalpa taisnīgā Ābela dāvanas, mūsu patriarha Abrahama upuri un to svēto upuri nepatraitīto dāvanu, ko tev sniedza tavs augstais priesteris Melkizedeks. Dziļā pazemībā mēs tevi lūdzam visvarenais Dievs, liec savam svētajam eņģelim aiznest šo upuri uz tava debesu altāru, tavas dievišķās majestātes priekšā, lai mēs visi, kas pie altāra pieņemsim tava dēla svēto miesu un asinis, no debesīm saņemtu ikvienu žēlastību un svētību. Atceries, Kungs, arī savus ļaudis, kas ar ticības zīmi pirms mums ir aizgājuši un atusus mierā. Kungs, mēs tevi lūdzām viņiem un visiem, kas atusus Kristu, ļaujiet iepriecinājuma gaismas un miera valstībā. Arī mums grēciniekiem, taviem kalpiem, kas ceram uz tavu lielo žālsirdību, lai ir ļauts būt kopā ar taviem svētajiem apustuļiem un mocekļiem, ar Jāni, Stefanu, Matīsu, Barnabu un ar visiem taviem svētajiem. Mēs tevi lūdzam uzņemus viņu sadraudzībā, nevis mūsu nopelni, bet tava žālsirdības dēļ.
caur Jēzu Kristu mūsu kungu, caur kur visa šīs dāvanas, tu vienmēr labi dzīvini, dari svētas un sniedz mums. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev Dievam visvarenajam Tēvam svētā gara vienībā, ir viss gods un slava visos mūžu mūžos.
galda. Kungs, tas ir sāks cienīs, kad tu nāk pie manas, bet saki tikai vārdu, un man reisa jūs tas. Tēvs, tev vajag priecāties, jo tavs brālis bija miris un ir atkal dzīvs, bija pazudis un ir atradies. Svēto komuniju dalīsim caur pa galveno eju. Thank you.
dusmīgs. Dievs to apgaismo ikvienu cilvēku, kas ienāk šai pasaulē, sūti savu žēlstības gaismu arī mūsu sirdī, lai mūsu nodomi tev vienmēr būtu patīkami, un mēs varētu no sirds tevi mīlēt, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Centīsimies nākošajā nedēļā visi neatālināties no sava tēva, bet gan viņam tuvoties, apgriezties. Paldies arī mūsu muziķiem par kuplināšanu liturģijas, lai jums izdodas arī tālāk turpināt kopu mūsu baznīcas liturģijas skaistumu. Tagad izlūksimies Dieva svētību. Dievs kungs, lai ir ar jums, kungs ir ar tevi. Dievs žēlstatības tēvs, kas sava vienpiedzimušā dēla ciešanās jums dāvāja mīlestības piemēru, lai jums palīdz kalpot Dievam un cilvēkiem un iemantot viņa žēlstību. Amen. Lai viņš ļauj jums saņemt mūžīgās dzīves dāvanu no Kristus, kura nāve jūs izglāba no mūžīgās pazušanas. Amen. Lai viņš palīdz jums sekot Kristum pazemības un upura ceļā un kļūt par viņa augšām celšanās līdzdalībniekiem. Amen. Lai jūs svētīs varenais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars, Āmen. Dieva žēlastība lai jūs pavadā. Pateicība Dievam. Thank you.